Sedertēlu Zviedrijā tieši šajā pilsētā un šajā arēnā Latvija aizvada piekto pārbaudes spēli šoreiz pretiniekos spēcīgā. Zviedrijas izlases Latvijas vārtos Ivars Punenovs un arī viens debitants ir Rihards Bukarts. Spēle sākumā mēģinājām uzbrukt, bet Zviedri allaži mūs apturēja un spēja radīt bīstamus pretuzbrukumus šeit viens pret nulli Daniels Brodins panāk. Lieliski piespēle Martinsona izpildījumā un Brodins arī trāpa precīzi. Ivars Punenovs nav glābējis tajā epizodē, gluži kā šajā jau 2-0 Zviedrijas labā kļūdās mūsu vārtsargs Ivars Punenovs un Linus Sumarks pēc Martinsona metiena šeit. Vārts priekšā ir veiklākais, Punenovs pazaudē ripu, bet Umarks ieraida to vārtos 2-0 Zviedrijas labā. Pēc tam momenta arī Latvijas valstsvienībai šeit bīstamākais no tiem, tur Ķēniņš bija labs, pēc tam Cibuļskis un vārts priekšā arī Indrašis, šeit Ronalds Ķēniņš piespēlē Cibuļskim, Cibuļskis met pa vārtiem un tur ir Indrašis, bet ripu vārtos viņš nespēja dabūt. Šeit arī Vitalijs Pavlovs met, tomēr nespēja raidīt ripvārtos, labi spēlē Zviedrijas izlases vārtsargs. Pavlovs šajā spēlē bija gan aktīvs, vairākas reizes apdraudēja pretinieku vārtus, tomēr ripat tā arī vārtos netika. Šeit jau uzteica mūsu aizsargs Oskars Cibuļskis, viens pats izslido, visai Zviedrijas aizsardzībai cauri tomēr. Tālākais netika labi izdevās, tur pie vārtiem bija Batņa un arī Edgars Kulde, tomēr vārtus nespējam būt. Otrais periods un ļoti veiksmīgi tas sāks Latvijas valstsvienībai. Panākam 1-2 un tie ir pirmie vārti Rihardam Bukartam savā debijas spēlē. Rihards pēc brāļa Roberta Bukarta piespēles panāk 1-2. Lieliska debija Rihardam Bukartam bija viņš īstajā vietā, īstajā laikā un panāk viņš 1-2. Bravo debijā uzreiz Rihardam Bukartam gūtī vārti un 1-2. Panāk Latvijas valstsvienību šajā epizodē. Ļoti liels prieks Rihardam, protams, arī visai Latvijas valstsvienībai, bet ne uz ilgu laiku. Šeit jau 3-1 Zviedrija atkal panāk 2 vārtu pārsvaru. Ļoti labs Emanuelsona metiens šajā epizodē. Pilnīgi viens viņš izslido pret mūsu vārtsargu un precīzi trāpa tālajā augšējā vārta devītniekā. Ivaram Punenovam nekādu variantu šajā epizodē. Pēc tam atkal Latvijai pāris momenti, atkal Vitalijs Pavlovs met, tomēr nespēja pārspēt vārtsargu šajā epizodē. Ļoti labs metiens Vitalija Pavlova izpildījumā. Noslēdzošajā periodā mēģinājām atspēlēties, tas ilgi neizdevās līdz pat trešā perioda beigām. Šajā epizodē gūstam vārtus, tomēr tiesneši jau nosvilpi noteikumu pārkāpumu pirms rip ir pārgājusi Zviedrijas izlases rīcībā. Vārtus gūstam, bet jau pēc svilpes un tie absolūti pareizi netiek ieskaitīti. Tiesneši par ātri nosvilpi un vārdu gūmas neskaitās. Latvijas izlasei vairākums to nespējām izmantot. Galgalā Zviedra raida riporī mūsu tukšos vārtos spēles izskaņā. Galgalā Fantenbergs uzstāt galu rezultātu 4-1 Zviedrijas labā. Šeit vēl Franks Razgals spēles izskaņā mēģināja labot situāciju, gūt Latvijai otros vārdus, bet galgalā Latvijai zaudējums pret Zviedriju ar 1-4. Tas nozīmē, ka 5 spēlēs Latvijai jau 4 zaudējumi.